Bērni ir apģērbti, pēduši, bet skumji. Skumji, jo trūkst mīlestības. Mīlestība un siltums pie bērna var atnākt arī ar multiplikācijas filmu, taču tās rāda maz. To atzīst latviešu multiplikācijas vecmeistare Roze Stiebra, izrādot savu jaunāko multfilmu, kā brālītis Trusītis uzvarēja lauvu. Pirmizrādi skatīja arī Judīte Čunka. Sarkanā paklāja vietā, zils un lielā kinoteātra vietā, Gētes institūta zāle, šoreiz pirmizrāde klusa. Jūnijā naudas trūkuma dēļ uz nezināmu laiku darbu pārtrauca studija Dauka, kur multfilmas tapa 40 gadus. Rozes Stiebras un Anča Bērziņa filma par to, kā Trusītis pievārēja lauvu, bija iesākta, taču tās pabeigšanai Nacionālais kinocentrs finansējumu atteica. Tomēr autori nolēma, filma būs. Nu kur te liksies? Jāsadot vienreiz, vai ne? Ā, šausmīgi rīks! Šis stāsts mudina bērnus būt pārliecinātiem un atgādina, mas nebūt nav tik nevarīgs, kā izskatās. Šajā laikā, kad cilvēki kļūst tādi pesimistiski un palaižās tādā slinkumā un vispār tādās raudāšanā un vispār sāk skatīties, kad pat saulainā laikā viņiem nav labi un tā, tad mēs gribējam viņus drusku tā kā uzmundrināt. Lai brālītis Trusītis iet pie lauvas parunāt! Kāpēc atkal Trusīti? Kurš par Trusīti? Kāpēc te lauva bija slikts? Tāpēc viņš laupīja dzīvniekus un ēd tos. Un kā filma beidzās? Nu labi. Un kas tad ciemā notika pēc tam? Tad viņi satikās ar saviem draugiem un tad dzīvoja laimīgi. Lapsiņa. Lapsiņa patika? Kāpēc? Tāpēc, ka viņai bija sarkana kleitiņa. Sarkana kleitiņa. Un kāda lapsiņa bija laba? Mhm. Rozei Stiebrai šī ir 62. Bērnu filma. Vai taps vēl kāda nav zināms, tas būšot atkarīgs no tā, vai izdosies atrast finansējumu, un vai jaunie multiplikātori sapratīs, ka nauda tomēr nav galvenais. Animācija ir ļoti, ļoti vajadzīga mūsu bērniem. Lai kā mēs cik augstprātīgi neskatītos un teiktu, ka vajag filmas uzņemt lielajiem un tā tālāk, tad tomēr lielajiem ir daudz kas. Bērni ir labi apģērbti, pēduši, bet skumji. Un tas ir ļoti nenormāli izskatās. Tas tiešām izskatās ļoti skumji un es domāju, ka viena no vainām arī ir tas, ka maz ir šīs filmas, maz ir bērniem īstas mākslas. Judīte Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.